mazo ieliņu vecais rāmums, sarkano dakstiņu klusais smukums, maija vēsajā vējā tāmums, uzblāzmo baltais ķiršudārs stukums. Tāreiz nelielo zaļo mazpilsētu Kurzemes pievārtē apjūsmojas Imants Ziedonis. Tiesa, tad, kad mēs ierodamies tukumā, ķirši sen jau noziedējuši un sākušas uzplaukt visas rudens krāsas. Sena ir šī mazpilsēta, pazīstam jau kopš 15. Gadsimta. Un lūk arī brīvības laukums, kas vairāk nekā 600 gadus kalpojas par vietu, kur tirgoties braukuši laucinieki un zvejnieki no tuvējiem jūrmalciemiem, tepat arī Svētās Trīsvienības Luterāņu baznīca, viena no vecākajām celtnēm, kas šeit atrodas jau kopš 17. Gadsimta, un turpat netālu arī vēl viens dievnams, Svētā Stefana katoļu baznīca, kas celta 19. Gadsimta beigās un kur jau ilgus gadus kalpo prāvests Alberts Buliņš, liels klasiskās mūzikas mīļotājs. Par klasisko mūziku šajā raidījumā atminēsimies nevienreiz vien, jo mūsu ceļš tālāk vedīs uz vecmokām. Tiesa, šim nosaukumam ar mokām gan nav nekāda sakara, tas ir tik tamdēļ, kas locinē ieta kupīte moce, un tādā veidā gan vecmokas, gan jaunmokas ir guvušas savu nosaukumu. No pašas vecmoku pilsgreznības ar 53 istabām gan maz kas ir palicis pāri, tā nodedzināta otrā pasaules kara laikā, bet aplami būtu domāt, ka esam ieradušies kādā panīkušā apvidū, kur viss ir sadrupis un aizlaists. Gluži otrādi. Šeit koncentrējas daudz vairāk tīra, klusa, garīga spēka, nekā to dažkārt atrodam lielpilsētas ņirbošajos piedāvājumos. Mēs dodamies uz mājām ar skanīgu nosaukumu Irbes. Te dzīvo pianista Vestarda Šīmkus ģimene, vecāki Gunārs un Iveta un mazā māsa Aurēlija. Gunārs ceļu uz Irbēm atrada 1978. Gadā pēc gleznotāja Anša Artuma ieteikuma. Iespējams, ka tā bija vēlme rast mieru un līdzsvaru pēc vētrainām muzikālām aktivitātēm, meklējot jēgu un sevi šai dzīvē. Gunārs šķiet vienmēr ir bijis sava ceļa gājējs, tāds raksturs – gājējs pret straumi. 60. Gadu beigās viņš kopā ar komponistu Vilni Šmītbergu bija nodibinājis pirmo latviska dziedošo hippie rock grupu Katedrāle. Tas gan kārtīgai kultūras nomenklatūrai nebija īsti pa prātam, un jaunajiem censoņām lēnām skābekli piegrieza. Pa prātam, Tumes ciema padomei nebija arī Gunāra saimnieciskā darbošanās šeit, jo viņš negrasījās stāties kolhozā un, kā drošības iestādes ziņoja, piekopa parazītisku dzīvesveidu, jo mēģināja iztikt no tā, ko pats izaudzēja. Ciema padomes priekšsēdētājs atzina, ka kolhoza valde ir kļūdījusies pārdodot zemi tādam cilvēkam. Arī pratināšanas čekā un draudi nespēja izmainīt Gunāra domāšanu. Tās nu viņš ir joprojām sava ceļa gājējs. Bija tās laiks, ka jūs no šajienas tiešām gribēja dabūt laukā, lai jūs te nedzīvot ar savu piemājas saimniecību? Bija un ļoti reāli tas bija. Mums pat vietējā milicija teica, ka uzliks šlagbaumu, lai mēs te neiebraukt. Vienīgā zeme tā mums bija šeit pagalmā, tie 300 kvadrātmetri. Tos ar mums atņēma, vienu metru ap māju atstāja. Tā kā viss bija jālika, visi kociņi, visi bija. Visādi bija, bet tas jau... Tas nozīmē, ka jūs nedrīkstējāt arī neko pārdot, tāpēc, ka neesat kolhozā, vai tas bija jā, aizliegts? Jā, man pateica, ja jūs ieradīsiet, man tukumā bija tāda vēl iesauka, Gurķu karalis es biju. Gurķu karalis, jā. Bija šantāžas, pratināšanas līdz ar piedāvājumiem visādiem, tas jau dabiski. Es zināju, ka ja tu esi saistīts ar kaut kādiem... Čeki jau strādāja pēc saviem likumiem. Tur bija labie, sliktie un visā. Nu, tur mums nebija nu tā, teiksim, baila arī no tā, ka jūs tā sauc un pratina un tur vajadzētu dažodas jautājumus. Tā bija ikdiena. Tā jau bija ikdiena, gadzīs. Vienmēr, kur mēs ieradāmies, tur viss beidzās saukšanas miliciju, bet tā bija ikdiena. Ko zaudēt? Ko tu varēji zaudēt? Nu, bet tās pašas bailes, ka kaut vai no šeienas var vienkārši izsūtīt laukā, šīs pašas mājas atņemt. Nu, tas jau bija burtiski jau klāt. Tas jau gandrīz atmodas sākumā jau pat bija. Jau notika kaut kādā 86. Gads. Vestards bija pavisam maziņš, sēdējuši tās akas, kā iebrauc iekšā, un viņam bija plaušs karsons. Mēs sakam, mēs vedām uz ātro palīdzību. Nē, jūs sēdēsiet te un...
parakstīsiet papīrus un nekur mēs netikām. Tā kā... Bet nekas šausmīgs jau nebija tas. Šausmīgāks ir varbūt kaut kāds, es jau runāju par to pazemojumu, kas notiek tagad. Un tas atklāt, ka tev kaut kāds darbojās pret tevi atklāt, tas nav nekas šausmīgs. Nu, bija jau viss tāds maziņš bija, bet bailes tās nebija nekādas. Un... Atmodas sākumā visi bijām, mums tā kādreiz mēs potējām rozes te siltumnīcā un tāpat kā visi jau darbojamies, bet atmodas sākumā likās, ka viss ies līdz galām, viss un kur tu tagad pārdevām viss absolūti, jo bija jāpiedalās un tad mēs, ikdienā mēs braukājām pilnīgi un piedalījāmies visās manifestācijās, pasākumos. Nu, kā jau visi to darīja tajā laikā? Likās, ka nu, tagad mēs ejam uz kaut ko. It kā neliels laiks ir pagājis, bet nu... Esam tur, kur esam. Laiks kaut ko būtiski mainīt Latvijā jau ir garām, tā atzīst Gunārs. Varbūt 1989. Gadā vēl varēja. Toreiz tiešām likās, mēs nu esam brīvi, tie pēdējie būs pirmie. Toreiz it kā redzējām visas kļūdas, kas bija cilvēkiem rietumos, tikko bijām izgājuši cauri visiem okupācijas mēsliem, domājām, ka mēs zinām, kā sākt jauno ceļu. Tagad viss šis entuziasms ir nokauts. Manuprāt, tas ir apzināti. Gunārs ir daudz savā dzīvē pieredzējis. Tāpēc vienmēr uzskata par būtisku izprast notiekošo. Nevis pēc principa, tā domā visi, bet gan, kas ir šī brīža patiesība. Nē, bet viņš nebūtu nav nolaidis rokas. Vērojot Gunāru, šķiet absolūti skaidrs, ka viņš ir ļoti radošs cilvēks, ka ir jābūt sfērai, kurā Gunārs joprojām ir mākslinieks. Izvaicāts visos iespējamos veidos, viņš noslēpumu neatklāja. Un tikai pamazām kļūst skaidrs, ka Gunārs nodarbojas ar vislielāko no mākslām, un tā ir pati dzīve, tā ir viņa ģimene, kas ir viņa radošais piepildījums, un spēt to šādi, suverēni veidot, esot harmonijā, gan ar sevi, gan ar vidi, gan ar dzīvi, šodien tā šķiet ir pati lielākā no mākslām, kuru veidot neapšaubāmi palīdz viņa sieva Iveta, kā arī Vestards un Aurēlija. Iveta atnāca uz Irbēm pirms 24 gadiem. Vērojot viņas izturēto nosvērto darbošanos un zinot, cik viņas lielais laiks ir sadalīts daudzos smalkos nogriežņos, neviļus rodas jautājums, kā gan to visu viens cilvēks var iespēt. Iveta ir filozofe, filozofijas un ētikas pasniedzēja, dzēniece, kas nu ir ceļā uz savu pirmo grāmatiņu. Viņa ir visnotaļ stingra māmiņa saviem diviem bērniem, taču reizē arī uzticams draugs. Kā arī palīgs un domabiedrs savam vīram. Viņas dzeja ir kā vaicājums par to, kā savienot ikdienas dzīves lokus ar vislielāko tīrību, kas sevī jāsaglabā. Brīvība ir bailes ieraudzīt cik tuvu, apvāršņi izplasties pārni tālāk. Mēs neesam daukas ar nepiepildītiem sapņiem. Mēs esam galā mūsu sapņu izbāzeņi, kā dzīves tavu brīvības lauka malā. Tik trāpīga un arī reizē nesaudzīga mēdz būt Ivetas dzēja, kurā lieki vārdi neiezogas, toties rodas daudz skaudru jautājumu. Par to pašu, mūšsano tēmu, vai ir iespējams dzīvot citādāk, vai bija iespējams kāds morāli un ētiski tīrāks attīstības ceļš bez sāpņu izbāzeņiem. Es domāju, ka tās lietas, par ko kādreiz, kā jūs teicāt, pušķukstas un dziesmās un starp rindām, ka tas vienkārši nav tādā veidā realizējies, ka cilvēki bija domājušies kaut ko pilnīgi citu, un ka tās bija tādas lietas, kas nav sevi šodien piepildījušas, un ka tā, vai arī komplektā ar dažām tām lietām ir kaut kādas ļoti, ļoti pavisam nepatīkamas un nebaudāmas lietas, un ka vienkārši ir tā vilšanās, tāpēc, ka tu esi iedomājies kaut kādu tīru, taisnīgu pasauli, ka lūk, te ir aizkars, un mēs dzīvojam visu cietumā, un te ir padomju iekārta, un,
un totalitārisms, un mēs visi ciešām, un lūk, tur kaut kur ir brīvība, un sazinu, kas. Un, nē, nu labi, es jau nerunāju par to desu, kas nebija un kas tagad ir. Bet visu kopumā ņemot, ka mēs nesapratām, ka viss būtībā ir viens un tas pats, un ka šeit ir ideoloģija žņaugi, tur ir atkal naudas un kapitāla žņaugi, un ka tā cilvēka brīvība ir tikpat trausla un tikpat grūti viņu ir noturēt gan tur, gan šeit. Un, protams, ka mums tagad ir valsts valoda, un uzrakstu uz ielām vienā valodā, un tas ir tas, es gribētu teikt, nu, vienīgais lielais prieks, ka mēs tomēr varam par kaut ko būt gandrīt, bet man grūti ir atrast vēl otru tādu lielu ieguvumu, kas ir piepildījies šodien. Jā, bet vai varēja būt citādāk? Latvijas nevarēja, ir bijis ideālists. Nevarēja. Viņš ir bijis ideālists, jo citā tādas dziesmas nedzimtu, jā? Nevarēja būt citādi. Viss ir noticis tā kā, jo tāda ir pasaule, tāda ir tie nežēlīgie noteikumi vai sociālismā, vai kapitālismā. Tur mēs bijām vienā totalitārā sistēmā, šeit mums ir savienība, kas tik un tā diktē savus noteikumus, un daudz mums ļoti būtiski, garīgi būtiskas lietas ir tikpat apdraudētas. Un, nu, Dievs dod, ka tā valoda, nu, aizvien paliek tas mūsu iegūmas, bet arī tā sfēra ir tikpat apdraudēta. Un tikai, diemžēl, toreiz mēs zinājām, ka tas ir okupācijas sekas, bet tagad mēs droši vien demokrātiski varēsim drīz sagaidīt kaut kādas pārmaiņas šajā sfērā. Jā, bet tomēr bija tas laiks, kad visi bija sadevušies rokās un stāvēja uz Baltijas ceļu. Par to valodu un par to kultūru jau arī stāvēja. Ne jau par to desu stāvēja, es tā ceru. Bet vienotība bija, bet tagad šķiet, ka tāds pagrums ir iestājies, ka vairs arī tās dziesmas tā neskan, tā pati dziesma, ar ko tu sāksies. Kādreiz likās pietika ar vienu pantiņu šīs dziesmas, lai viss nostātos, sapratīs. Jā, savējie sapratīs. Un kur ir savējie? Kur tagad ir savējie? Nu jā, tas ir jautājums. Notikusi, man liekas, liela vilšanās visā, vilšanās. Nu, tagad tā globalizācija ir. Iedomājies, ka globalizācija ir kaut kāds liels tāds avju bars, kuram ir gans. Bet vai tas, pieņemsim, vai tas kungs ir gans tajai globalizācijai? Cilvēks varbūt ļoti ātri kaut kādā prāta līmenī saprot lietas, kā ir jābūt, un kaut kādā mērā viņam ir atklājusies patiesība, bet tas ir tādā vienā varbūt prāta līmenī, ka viņš apjēdz. Un tad viņā iemājo bailes, un kas tagad būs, ja man jāsamēro savu dzīvi ar to atklāsmi. Un ka viņš īstenībā vairās piepildīt to patiesību, ko viņš jau apjautas, viņš vairās viņu piepildīt savā dzīvē. Un īstenībā tā ir ar visiem mums, un ka mēs tā nemaz negribam varbūt bieži vien to patiesību atklāt, ka mēs vēl gribam tā padzīvot tajā. Nu, tajā nepatiesībā, kas varbūt ir kaut kādā mērā mums saistoša, neskā dēļ. Kā jums pašiem bija šis ceļš uz patiesības atklāšanu? Dzirdēju no tukumniekiem, ka jūs tāpat svētdienos apmeklējat dievnam, iet uz baznīcu. Tātad, acīm redzot, tas ir svarīgi. Kurā brīdī tas kļūst svarīgi? Svarīgi? Man, piemēram, pašam svarīgi tad, kad jau tāda pilnvērtīga ģimene nodibinājās, piedzina bērni, viņi uzdod tādas globālas jautājumas jau no pašiem saviem pirmajiem gadiņiem. Tieši bērni visvairāk arī, piemēram, man ir mācījuši, jo vēstētas, ka bija maziņš, jebkurā stāvoklī, viņš katru vakaru skaitīja lūkšanas, un vienalga, cik viņš bija noguris, vienalga, ielikt viņu gultiņā, jau, viņš jau gulēja, viņš vienalga cēlās augšā, un ir Jēzus bildīt viņam aiz muguras, un viņš vienalga acīņas ciet, bet nevienu nakti neaizgāja palūdzes, dieviņu palūdzes. Cik lielā mērā tev tā tradīcija ir saglabājusies? Nē, pilnā mērā, protams, ka lūkšanas es katru vakaru pirms gulētiešanas, man ir savas lūkšanas, kuras es noteikti. Tā. Daudziem cilvēkiem jau vispār liekas, ka es esmu neticīgs, neskāpēc tādiem no malas, kas neko tā nezinu, viņiem neskāpēc liekas, ka es jau gan neticot tādām lietām. Bet, tas
uztver vispār par to, kas ir Dievs un kas ir baznīca, tas viņa attīstās, tāpēc kā attīstās pats cilvēks. Viņam maziņam likās tiešām, ka tas ir vienkārši tāda kaut kāda baigi stingrie likuma, kur sēž galā viens soģis un uzmanvēs visu izdara. Tad tagad, protams, ka tas pats sev uzdod daudz jautājumus, būtisks jautājums par to, kas vispār visas šīs lietas pasaulē virza un kāpēc viss notiek tā, kā notiek, tad, protams, ka daudz kas arī man pašam atbildes vienkārši tā. Un jā, tagad es domāju, ka nav nekāda iemesla nosaukt Dievu par kaut kādu bargo riesmoni, bet tiešām, kad tas Dievs ir tas, kurš vienmēr vēl tikai labu. Nesā uz rokām galā cilvēku, vai cilvēks pats to pieņem, vai viņš to pats saprot, es domāju, tā ir katra cilvēka pašlīta. Bet to, es domāju, vajadzētu vienmēr atcerēties. Mums ir laimējies, mūsu dekāns Buliņš, mūsu ģimenē ir reizē ļoti tūs cilvēks, viņš ir vēl tādā krustēs, un tā kā mums ir arī tādas, nu jā, tādas un viņš... ģimeniskas attiecības. Mums bieži ir sanāk kāds lietas pārunāt. Viņš šeit tad piebrauc uz dzimšanas dienu, jā, viņš ir ļoti jauks cilvēks. Tukuma baznīca jau daudzus gadus Vesterdam, un viņa ģimenē ir kļuvusi par garīgu mājas vietu. Mēs joprojām turpinām risināt jautājumu par brīvību. Vai reliģija to neierobežo? Un vai ar savu brīvības izjūtu mēs spējam ko izmainīt pasaulē? Šodien varētu runāt arī par, nu vispār par to, cik sekulāra ir pasaule, bet cik ļoti viņa tiecas, nu, būt pašpietiekama. Dievs, jā, kas man tagad kaut ko te paģēra un man ir jāpilda baušļi un jārespektē un jābūt pazemīgam un jāpiedod. Un kāpēc? Jā, kāpēc? Galu galā vieglāk ir būt pašam par visu lietu mēru un tad nāk tā brīvības ideja, ka cilvēkam ir tiesības būt brīvam un neatkarīgam nenokā. Un tad ir jāmāk uzdot sev jautājumus un atbildēt uz viņiem. Kas tas ir, kas mani provocē šādā veidā domāt? Un ja es tā domāšu, ja tā visi domās, kā mainīsies pasauli, un ko tas nozīmē, ka es esmu nemierā ar to? Uz Libānas fona, kas notiek, kāds klusums visā pasaulē, tur tiek iznīcināta vesela tauta. Nepieteikts karš. Tūkstošiem bērni iet bojā klusums. Es biju Libānā 2 gadus atpakaļ. Un es varu teikt vislabāko par to valsti, un es varu teikt, ka tā tiešām ir zeme vienkārši, kas man visvairāk ir patikusi no visām zemēm, kuras es jebkad bijis. Un tā tiešām ir fantastiska, absolūti reliģiski brīva tādā ziņā, ka tur ir visādas baznīcas, teiksim, ka tur nav tikai kaut kāds musulmaņa autoritatīvais režīms vai kaut kas tāds. Un tā ir vienkārši ļoti, ļoti civilizēta, ļoti skaista zeme, fantastiska, tiešām skaista. Un ar kulturāliem cilvēkiem man tur bija jāspēlē solo koncerts vienā ļoti prestižā festivālā, kas viņiem tur katru gadu notiek. Un tik saprotoši un atsaucīgi publika tašiem reti gadās kaut kur sastapt. Vestarda dzīve jau sen rīt starp Latviju un pasauli. Jūnijā viņš atgriezās no studijām Madridē, Karalienes Sofijas mūzikas augstskolā, kur ieguva bakalaura grādu, skolojoties pie pazīstamā pedagoga un mākslinieka Dmitrija Baškīrova. Šobrīd tiek turpinātas studijas maģistratūrā Mīnhenē. Protams, ka viņa koncertplāns ir ļoti piesātināts. Viens no nākošā gada koncertiem martā Vestardam bija paredzēts arī Libānā. Vai tas notiks, to vēl zināt nevar. Bet tikmēr vecmoku Mūžas pilsparka šķūnī 9. septembrī pēc publicista Ārņa Šablovska aicinājuma jau notika Libānas atjaunotnē veltīta dzejas diena ar mūsu dzejnieku, mūziķu un Latvijas libāniešu piedalīšanos. Vestards sēdās pie sintezātora, bet Tiveta līdzās citiem autoriem dalījās ar klātesošajiem savā dzejas pasaulē. Un šķūnis bija piepildīts, jo arī visdažādāko trokšņu pieblīvētā pasaulē cilvēks vēl spēja intuitīvi atrast vai vismaz meklēt tos garīgos laukus, kas ir pa īstam.
mēs tikko dzirdējām sarabandu no Baha Franču svītas, un viņš vienmēr savās partitūrās rakstīja to jējē, un beigās, partitūras beigās SDG, Jēzu jūva, Jēzu palīdz, un beigās vienīgi Dievam gods. Bet, kad tiešām notiek tas talanta uzplaukums, un kad tev visi aplaudē, un tomēr, zināmā mērā, uz rokām nesā, nu, tad arī var rasties gan tā liela pašapziņa, gan varbūt lepnums, un vēl dažādas tādas izjūtas, tādas, nu, neteiksim, lepnība, bet kaut kas tam līdzīgs, ka redz, ko es esmu sasniedzis. Vai tev ar tādām sajūtām ir nācies saskarties, un kā tu ar viņām tiec galā vai netiec, vai tas tam arī nav aktuāli? Nav aktuāli, es domāju, būtu tas piemērotākais, ko es varētu par to teikt, jo nekad jau nesanāk īsti tā, pasēdēt un padomāt, vai redz, cik daudz es esmu sasniedzis, vai kāds es esmu ģēnijs, vai kā man labi iet, nu super, es esmu pasaules valdnieks. man tā nekad nesanāk, un vienkārši tas viss, ko es daru, tas viss prasa, protams, lielu piepūli un lielu spēku, un viss, ko es varu, es varu Dievam pirmkārt lūgt to spēku, lai viņš man dod viņu, un pēc tam, kad tas viss ir galā, ir kāda koncerta vai konkursa vai kādas koncertūras galā, un viss, ko es varu, ir vienkārši tiešām no visas sirds pateikties Dievam par to, ka viņš man ir devis spēku to visu līdz galam izturēt, jo katrs koncerts man kā tāda mazā nāve vienkārši. Un ka viņš man ir devis spēku to visu maksimāli labi novēdot līdz galam. Un pēc tam ir tāda, ja palaimējis, bet pēc tādām lielām lietām, tad ir drusku tāda atelpas brīža, un tad jau jāgatavojas atkal kaut kam nākamajam. Un tā tas man paiet. Gatavojies, izturi un pasaki paldies. Arī Vestarda māsas Aurēlijas iemīļotais instruments ir klavieris. Viņa, tāpat kā savulaik Vestards, mācās Emīlu Dārziņa mūzikas skolā pie skolotājas Ligitas Moižerājas. Irbēs ir divas klavieris, tā kā abi mākslinieki var vingrināties arī vienlaicīgi. Vēl Aurēlijai verandā ir arī savs lūkšanas stūrītis, altārītis, pie kura ģimene parasti sapulcējas vakaros. Klostera, no Grieķijas klostera. Viņš tā bildīt. Un tad šis ir no baznīcas, un šī ir svētītā svecīta. Tad vēl šis arī ir no klostera, kuru riebu bildi, un es viņu švestēt. Tāda maziņa bildīt. Šeit ir svētītais ūdens, un šeit ir drošs krūlis. Tad ir Marijas bilde, Jēzus te, un šī ir tā lūkšana grāmata. Tad ir vakara lūkšana, īsās galda lūkšanas un tā. Un ko tas lācis tur dara? Tas arī savu vietu ieņēmis. Tas ir, tu to zīmēji? Nē, to zīmēja Ina Stūra, tāda glaznotā. Viņa, tas ir viņas lācītas Vestarda, un viņa to dāvinā. Un tagad tas ir te, uz kopiem pie kopiem altārīši. Un tad, acīm redzot, jūs arī Inu pieminat noteikti. Jā. Notiek nekas, vien aizplūst laika vējš, un zāles smarža paliek gaisā. Ir pasaule kā nopļauts siens, tik padevīgi rūkta, bezjēdzīgi skaista, un vasara līdz malām pilna gaismas.